Turpinot senās latviešu zemnieku tradīcijas, ik rudeni muzejā tiek rīkoti pļaujas svētki, ar nolūku atjaunot mūsu senču darba tikumu un ieražas. No lauku darbiem tiek rādīti Vidzemes zemnieku sētā izmantotie daudzveidīgie senču darbi. Labības kūšana rijā ar zirga gēpeli, kuļmašīnām, graudu malšana ar rokas dzirnavām un dažādu linu apstrādes veidi, no stiebriņa līdz linu krekliņam, virpošana, kalšana un citi amatniecības un mājsaimniecības darbi, sviesta kūšana, stērķeles gatavošana, cigoriņu malšana, pavisam 2 duči dažādu darbu, kas agrāk bija neatņemama lauku sētas ikdiena. Tur ir tagad lecīja, tad ir jābūt zīmām. Bet ātrāk iet nekā radatām laikam, vai ne? Neiet gan ātrāk kā radatām. Man tāda sajūta, ka ir. Nē, nu kaut kas savādāks. Kaut kas savādāks. 3, vienu atpakaļ, 1, 2, 3, vienu atpakaļ un atkal 1, 2, 3. Nu jā, un atkal nāk tādā pašā veidā. Jā. Pārādās otrā galā. Jā. Kas tur gultu tajos gultiem?
Tur čukuna, var teikt, čukuna bobs. Viņam ir. Tad tur var no bronzas novirpot un vienmēr atkal nomainīt, ja gadu gaitā kaut kas. Viņš tik ilgi ir griezies, viņš pietiekoši labi vēl. Pļaujas svētki, apļāvības, apjumības senajiem latviešiem iezīmēja vasaras beigas. Šī diena ieņēma ievērojumu vietu zemkopju darbu gaitā un visā gadu ritumā. Pļaujas svētki Latvijā tika ieviesti 30. gados. Izdevums Pagasta dzīve šai sakarā vēstīja. Mūsu tautas vadonis Kārlis Ulmanis pirmajos Vislatvijas pļaujas svētkos 1935. gada 13. oktobrī teica: no zemes, no zemnieka darba nāk pirmā dzirkstele, kas visus mūsu saimnieciskās un garīgās dzīves ritenīšus iekustina un uztur kārtībā. No šitādi arī viņas taisa? No tā vakulas, tās vakulas. Nu, un kā tur dara? No tā. O tā tur un jāsenāk roku, o tā šitā, lai neiet ārā. Viss. Tā tas priekš pašu vēdera tikai jāudzē, nu ko darīsim? Tagad tādi laiki. Klausāties. Tā. Tās iekākās jau divas jādod. Un buča!
Tikai! Apmeklētājiem iesaistoties svētku darbībās, tiek dota iespēja pašiem izjust to īpašo savdabību, kas bija raksturīga, ejot darbos mūsu novada cilvēkiem. Jaunieši tiek rosināti apzināties lokālās vērtības, tādējādi nostiprinot sev piederības apziņu.